Nu jā, ja tur ir arī priekšlikums Dievu. Grūzēm, ko mēs varam Jā, tur ir tāda tehniska kļūda, kas arī tikai no pirmās var. Viņš mums neļaus pirmo nobalsot un tad atgriezties pie tiem papildu jautājumiem. Varbūt, bet nezinu. Mēs šobrīd sanāk tā, ka mēs neesam par tiem papildu jautājumiem nobalsojuši. Nu, bet ar rokas ar roku. Var ar roku. Mēs to visu kārtību neesam. Mēs to visu kārtību par papildu jautājumiem. Varbūt ar roku. Var ar roku par papildu jautājumiem, bet tad arī par darbu kārtību. Jā, jā. Tad lūgums iekļaut darba kārtībā divus papildu jautājumus. Pirmais ir par grozījumiem Koknesis pirmskolas izglītības iestādes Gundega nolikumā. Balsojam atsevišķi, ja par katru. Jā. Tad lūgums atbalstīt šo te papildus darba kārtības jautājumu. Paldies, tu saskaitīji, kas par? O, es nemaz neesmu. Pieredis, jā. Reķi atturās, saprotu, ka nav, jā. Tad otrais papildus darba kārtības jautājums ir par aizkrautas slimnīcas stipendijas piešķiršanu stipendijātei 2024. Gadā. Lūgums arī šo atbalstīt. Par nobalsojuši pret atturās nav un tad lūgums atbalstīt arī balsojumu par darba kārtību ar sešiem punktiem. Kas par lūdzu atceļ rokas. Pret atturās nav. Nu tad dodamies arī uzreiz pie pirmā darba kārtības jautājuma par pēcas sākumskolas likvidēšanu pirmskolas izglītības grupas pie pievienošanu. Ziņotājs mums ir Sarmīte Ļaviņa. Lūdzu. Labdien. Atbilstoši 23. Gadā 21. Novembra ministru kabinetā pieņemtā izglītības zinātnes ministrijā informatīvā ziņojuma noteiktajiem kritērijiem. Pērses sākuma skola neizpildā lauku skolu teritoriju izglītības iestāžu grupā noteikto minimālo skaitu ievērojami zemāks, tas ir nekā noteikts. Tātad 31. trīs klašu grupā attiecīgi pērsi sākuma skolā ar 8 izglītojumi un 4. 6. klašu grupā arī minimālais ir noteikts 30 un pērsi sākuma skolā ir 10 izglītojumiem. Laika posmā no 2017. Līdz 2023. Gadam, kad tika no izglītības pārvaldes monitorēts izglītojumo skaits, pērsi sākuma skolā izglītojumo skaits pakāpeniski krities no 34 izglītojumiem 17. Gadā līdz 18 izglītojumiem 23. Gadā. Pirmskolas izglītojumo skaits šajā periodā ir nosacīti stabils zem 20 izglītojumiem ar vienu izņēmumu gadu, kas ir 2020, kad ir bijuši 28 pirmskolas izglītības izglītojumie, un šajā gadā tie ir 14. 2003. Gadā Pērses sākuma skolā notika izglītības kvalitātes valsts dienesta organizēta akreditācija, un ziņojumā tika norādīti 4 galvenie riska faktori izglītības programmas kvalitatīvai īstenošanai, un tie ir apvienotās klases nepietiekama maza skolēnu skaita dēļ, izglītības iestādē nav pieejams atbalsta personāls, izglītības iestādē ilgstoši ir pedagogu vakances un
akreditācijas ekspertu komanda procesā, akreditācijas procesā, stiprās puses pēršas sākumiskos darbībā nekonstatēja. Pērses sākuma skolas izglītojumie pēc vecāku vai likumisko pārstāvju izvēles pēc 9. klases, un man nav tiešas informācijas, bet no sarunām sapratu, ka ir daži arī jau 1. un 6. klašu posmā, pēc ģimenes un vecāku izvēles apmeklē tuvējās skolas, kas ir Pļaviņa vidusskola 24 km attālumā, Bebru pamatskola 12 km attālumā un Ilmāra Gaiša Koknesis vidusskola 20 km attālumā. Jau, nu, tas nav noslēpums deputātiem, jau vairākus gadus mēs par Pērses sākuma skolas situāciju, izglītojumo skaita kritumu un kvalitatīviem rādītājiem esam runājuši. Arī jau no 22. gada ir notikusi informācijas un viedokļa apmaiņa ar visām pārmaiņu procesā iesaistītajām mērķgrupām. Pērses sākuma skolas padomi, skolēnu vecākiem, pedagogiem, Koknes apvienības pārvaldes vadītāju, Iršu pagasta pakalpojumu centra vadītāju. Pērses sākuma skolas likvidēšanas gadījumā tiks ņemts vērā vecāku viedoklis par pirmskolas izglītības programmas realizēšanu tuvāk dzīves vietai un transporta nodrošināšanu līdz izglītības iestādei 1. līdz 6. Klašu izglītojumajiem. Tātad, izvērtējot visus augstāk minētos aspektus, es šeit visu to, kas ir lēmuma projektā, tā kā neminēju, šobrīd skaļi nelasīju, bet deputātiem ir lēmuma projekts pieejams, ierosinu lemt par Pērses sākuma skolas likvidāciju ar 2024. Gadā augustu un papildināt Bebru pirmskolas izglītības iestādes Bitīte pirmskolas izglītības programmas īstenošanas vietu Kūlēni Iršu pagastā kā īstenošanas vietu pie Bebru pirmskolas izglītības iestādes Bitīte. Tādējādi nodrošinot pirmskolas izglītības pakalpojumu maksimāli tuvu dzīves vietai. Aicinu atbalstīt šo lēmumu projektu. Kolēģi, vai būs jautājumi, viedokļi, priekšlikumi? Domāju. Jā, Gundi, ja nevienam citam no komitejas nav, tad... Man ir viens arī. Gati lūdzu. Man gribētu to sienīt, nu, tas pats vecais, cik mēs ilgi runājam, tik ilgi es arī interesēs, kā šobrīd rēģē vecāki, kāda ir viņa nostāvība, viņa saprotoša vai aizvien ir kaut kāda pretim stāvēšana un nesapratne? Nu, viedokļi ir ļoti dažādi. Dažādi, tomēr. Protams, jā. Un kas ir dominē vairāk, tā kā noliedzošais vai atbalstošais? Nu, es tā neesmu uzskaitījusi visu. Nē, kāpēc es to jautāju? Man vienkārši, vai mēs par šo laiku esam spējuši tomēr aiznest līdz viņiem to, ka cieši bērnu kvalitāti un izglītību? Es domāju, ka varbūt šeit kompetentāk būtu direktori atbildēt, kas tomēr diendienā kontaktējas ar izglītojumu vecākiem. Protams, jāsaka, ka vecāki nav mierā šādu lēmumu, tas ir skaidrs, ja, jo viņu interesēs ir, nu, lai bērnam būtu tā izglītība tuvāk un blakus mājā. Ja, bet, nu, kā arī Svarmīte minēja, un, diemžēl, tie skaitļi mums ir nelabvēlīgi, un arī tie kritēriji izvirzītie mums, diemžēl, ir nelabvēlīgi. Bet tas, kas ir ļoti būtiski, pati teikt, pieņems lēmums par skolas slēgšanu, tad ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgi, lai tā pirmskolas izglītība pagastā tiktu nodrošināta. Tas ir ļoti svarīgi, jo, nu, saprotiet arī tos vecākus, nu, ziemā vest mazu bērnu kaut kur kilometriem tālu, tas nebūs ne viegli, ne racionāli, ne, domājums arī pareizi. Bet cik es saprotu, šobrīd mēs pie šī plāna piedāvājam tikai transportu, nevis izglītošanu vietas.
par skolas bērniem? Jā, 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 nākot. Jā, pašvaldība ir, protams, jānodrošina transports, un tas ir vitāli svarīgi, tas vēl ir jādomā. Bet tas nav risinājums priekš vecākiem. Nav mērā arī ar to. Vai ir skolas vecākiem, domājiet? Nē, es domāju, pa sākam skolu. Pirms skolu nē. Es runāju pirmo līdz sestai klasē, tik transports tiks nodrošināts. Jā, nu ja transports nodrošināts, tad, protams, vecāki brauks, satraukums vecākiem, piemēram, bija par tiem bērniņiem, kas ir pirmajā klasītē, ja, kā tie varēs izbraukāt, bet tad varbūt ir jādomā par kaut kādu atbalstu personālu vai kaut tādu, kas palīdzēs. Cik ģimenes tas skar, tas ir, es saprotu, tie ir 18 bērni, ja? 18 bērni, jā. Un tas ir kādas 10-12 ģimenes, ja? Paldies. Lēmuma projektā šeit šis fakts nav ierakstīts, jo informācija burtiski, laikam, divas dienas atpakaļ mums ministri atkal kārt ir atsūtījusi aprēķinus par jauno programmu skolā, kuru šobrīd, nu, līdz galā nav zināms, kā to īstenos, bet jebkurā gadījumā kritērija stāsies spēkā ar 1. janvāri, ar 1. septembri satvainojos, ja pašvaldība lemtu par labu atstāt pēkšņi sākumu skolu tādā situācijā, kā tas ir, tad pedagogu atalgojumam kopumā gadā ir nepieciešams 151 392 eiro, un no tā 93, nu, principā 94 tūkstoši bez 2 eiro būs jāsadz pašvaldībai. Tā šobrīd ir likumdošanā noteikts. Nu, labs atalgojums varbūt būt viens, bet, nu, kad tiem, kā Gats teica, tā bērnu izglītības kvalitāte. Tieši tā cieši, kvalitāte. Un, nav pilnas klases, ir apvienotas. Tā, kad es atvienojos pārvaldes sadītāju, kad sājas spēkā normatīvais akts, kad apvienotās klases netiks pieļautas? Šobrīd izglītības likuma grozījumi tiek apspriesti un tajos norādīts, ka iestās iespēkā ar 1. septembrī. Ar 27. gada 1. septembrī apvienotās klases, jā? Jā, šiek ir. Un pagastā pakalpojumu centra vadītāja jautājums. Kā transportu, tas jau ir, kā viss ir lielos ilcienos ir kā izskatīts un risinājums ir jau, teiksim, sagatavots, kā tad ir tiks vest ar tādu transportu. Es varu nokomentēt, jā. Labdien. Mani savs lāsmi pārstāvjuši pagas pakalpojumu centru. Esmu vietājās kopienas līderis un daudz bērnu mamma. Atbildot uz šo jautājumu, tātad mums ir pašvaldībai autobusiņš pieejams, 9 vietīgais, cita transporta līdzekļa mums nav. Komunistu pārvaldes vadītāji bija ieliks arī budžetā šajā gadā iepirkums, lai būtu arī skolēna autobusam, bet tas nav akceptēts. Tātad finanšu trūkuma dēļ. Jā. Nu, lūk. Un komentējot arī tikko minēto, vai tas vecākiem svarīgi, protams, neviens no vecākiem nepiekrīt pārmaiņām, bet ņemot vērā valstisko situāciju un šīs te jaunās vadlīnijas, protams, bērnu skaits mums ir mazs, apvienotās klases mums, protams, ka ir, tam visam varam piekrist, bet, jā, kopienas dzīve tas noteikti ietekmē un ļoti spēcīgi, jo izglītības iestādi mums ir bijis kā kopienas tādas pastāvēšana un iespēja attīstīties, kultūra, sports un skola pats par sevi. Bērni vienmēr ir bijuši mūsu pirmajā vietā. Bet, nu, tā kā jāpielāgojas ir situācija, tad mēs kā vecāki esam savā starpā arī runājuši un apsprieduši, tad ja skola likvidē, tad tik daudz noteikti būtu jāievēro arī mūsu vēlmes, lai saglabātos kvalitatīvi pirmskolas iestādi, kā filiāle Bebru Bitītei ar divām vecumam atbilstošām grupām. Tātad, ja, maziņie, kas mācās savas pirmās iemaņas un bērniņi, kas gatavojas apbūt pirmskolu un gatavoties skolai. Tā ir mūsu vēlme, mūsu vajadzība un neskatoties uz demografisko situāciju, vai tajā brīdī ir 8 bērni, varbūt pēc gada būs 15, mēs neviens nezinām, vai tas ir laukos vai pilsētā. Un šobrīd, kad notiek pasaulē visādas pārmaiņas, vai var kāds kaut ko ierakstīt spēdīgi gaiši un precīzi par nākotni. Nu, lūk tā kā no manas puses laikam
Vai es būšu atbildēt uz jūsu jautājumu? Nē, transporta līdzekļu kā tāds, ko vēl nav tāds nav. Jautājums jāuzdod iespējams izpuļu direktora pirmniekam, jo izpuļu direktors nav uz vietas apvienojumā. Ja budžetā tika noraidīts finansējums atbilstoši transporta iegādē, kā mēs domājam šo jautājumu risināt? Ko ieteica Koknes sapienības vadītājs un kas tika atteikts, tas jau nav šī te lēmuma sakarā. Nu, mums ir jānodrošina un skaidrs, ka tas transports tiks nodrošināts neatkarīgi no tā, vai atteica vai neatteica. Runājot vēl par transportu, nu, nav oficiāla informācija, bet tādas runas klīst, kad būs tās saucamās varam naudas mūsu novadam teorijā līdz 1,5 miljoniem, un viena no tām pozīcijām, kur šo naudu var tērēt, ir tieši transports autobusi. Un, ja es nekļūtos, tad izglītības pārvalde... Pašvaldība ir sagatavojusi šo pieteikumu, un tas tika nosūtīts varamam, un lauku skolām visām tika, nu, katrā ziņā, tika mērķēts, ka lauku skolām šis transports jaunais ir nepieciešams ne tikai reorganizējumām, bet arī tām, kas šobrīd funkcionē, jo, nu, mums, protams, ir informācija, ka lielākā daļa autotransporta ir, nu, gana veca un novecojusi, un, nu, ja tas viss tā ritēs, tad šis transports būs iegādājams. Bet es gribu sacīt arī tikai to, ka posmā ir šī bebri koknese un arī posmā ir šī pļaviņas sabiedriskais transports kursē un mēs sadarbībā, jo mums ir līgums gan ar Tukuma auto, kas ir pļaviņu virziens, gan arī ar Liepājas autobusu parku un šie maršruti katra mācību gadā sākumā tiek aktualizēti arī grafiki tos autobus iziet, un tas ir, nu, tas ir izcināms jautājums, ko arī var atrisināt tajā gadījumā, ja uz 1. septembri nav jauna īpašā autotransporta bērnu pārvietošanā. Var sakot, nu, vecāko plašu skolēm iespējams arī izmantot sabiedrisko satiksmē, bet, nu, ja runa ir par 1. un 2. klasi, tad atsim redzot 9 vietīgais, jā? Cik ir maz, cik būs mazo pirmajā klasē? Cik mazo mazie ir, bet iespējams arī. 4. Un otrajā? Otrajā arī 4. Nu jā, bet tevi jā, jā tu brāļu māsu. Jā, tā kā tas ir, ja lēmums tiek pieņems, tad, protams, ir jāveic arī vecāku aptaujā, jā, un jāiztaujā, jo ir ģimenes, kurām, piemēram, divi bērni iet skolā, viens dārziņā, jā, līdz ar to tur uzreiz jāsaprot, kāda ir tā loģistika, ko vecāki arī. Jā, Gurti, lūdzu. Jā, paldies par doto vārdu. Es lasu tādu lēmumu projektu, tad ievada daļā rakstīts, ka Perses sākums skolā notiek akreditācija un ziņamā tika norādīti riska faktori apvienotās klases. Izglītības iestāde nav pieejams atbalsts personāls, izglītības iestāde ilgstoši pedagogu vakances un agrētas procesā nevar atrast stiprās puses skolē. Bet tie visi ir riska faktori, bet es gribētu zināt, kāds tad rezultāts vai tad ir tā, ka izglītības kvalitāte, ko šai skolā un tās zināšanas, ko bērni saņem, ir tik krasi atšķirīgas, pieņemsim no Bebrus pamatskolas vai no citām skolām, ka tie riska faktori ir radījuši tādu situāciju, ka tur nebūtu vēlams turpināt izglītību. Redziet, tajā brīdī, kad akreditācijas komisija rakstīja šo ziņojumu, vēl nebija pieņemts izglītības zinātnes ministrijas ziņojums, kas nosaka, ka šie riskas faktori pārvēršās par kritērijiem, kas ir jāaizpilda. Jā, tātad turpinājumam. Tātad visi šie tie informatīvā ziņojumā minētie šie tie kritēriji un šīs, viņi tātad šobrīd nav spēkā, kā likumdošanas akti. Un cik var saprast, tas arī uz gadu ir atlikts un var nav zināms, kas būs vēl pēc gada. Tātad par to, es domāju, šobrīd mums nav jāskatās. Otrs par apvienoto klasu, tā kā nedrīkstēs būt apvienotā klasa, es saprotu, ka tas arī nav pieņemts. Tas šobrīd izskatīts ir, iespējams, ka tas būs kaut kāds, nezinu, ministrs, kāds noteikam vai likums, tātad tas nav pieņemts. Tātad mums no tā arī nebūtu jāvadās. Tātad šī šobrīd ir mūsu brīva griba. Vai mēs uzskatām, ka tajā ir pagastā vajadzīga sākuma skola vai nav vajadzīga. Mums neviena nekas nespiež šobrīd ne likums, ne ministrs kā noteikumi, ne arī finansiālas kaut kādas riski, viņš šo skolu slēgt.
Jā, ja kādam no deputātiem ir patiesa interese par izglītības kvalitāti Persis sākuma skolā, tad es jums ieteiktu agrā pēcpusdienā, teiksim, pēc vieniem vai pusdiviem, aizbraukt uz Persis sākuma skolu un paskatīties, cik reāli bērni ir šajā izglītības iestādē. Palūgt, lai kāds skolotājs parāda obligātās dokumentācijas izvērstumu, kur uzrādās, kādi temati un kādas tēmas ir organizētas izglītības iestādē, un baidos, ka tur parādīsies ļoti nepatīkami pārsteigumi, ka dažā grupā pirmskolas vai dažās stupas klasē ieraksti par stundām neuzrādās nedēļu un reizēm pat mēnešu kontekstā. Tāpēc, ja tiešām ir patiesa interese deputātiem, tad to vajadzētu vērot uz vietas. Mēs pagājušā mācību gadā to darījām. Nu, es saprotu, ka jūs man norādat apmēram, kas būtu jāsadzēst. Es jau tiešām nezinu skolu dokumentāciju tādos sīkumos, es zinu, tikai pamat. Tad es sliecos ticēt jums. Tad jūs sakat, ka jūs skatījums, jūs viedoklis ir, kad PSS sākuma skolā nenodrošina izglītību pienācīgā kvalitātē. Jā. To norāda dokumentācija, kaut kādā veidā tu iespējams arī identificēt vai... To norāda dokumentācija un to norāda vērojumi, ko mēs veicām izglītības iestādē, esot un... Piedalīties stundās? Jā. Inspecējot arī stundas, jā? Jā. Vēl kādi jautājumi? Tas bija pagājušā mācība gadā. Vikst vienu jautājumu. Sakiet, lūdzu, Kļūnijas kundze, norādīt šie četri faktoriski. Vai akreditācijas komisija akreditēja mācības skolas procesu vai un uz cik ilgu laiku? Izglītības iestāde ir akreditēta, protams. Uz cik ilgu laiku? Jo izglītības, par izglītības iestādes programmu īstenošanu ir un iestādes pastāviešanu atbildīja pašvaldība. Akreditācijas komisija ne atver, ne aizver izglītības iestādes. Ne par aizveršanu, parasti dod kaut kādu terminu. Mēs zinām, stabilais termiņš ir 6 gadi. Jā, un PSA iedeva 6 gadi. Nu, mēs jau to pavasarīt. Nē, tas ir, tas tomēr arguments ir. Es vienkārši kāda bija tā akreditācijas komisijas, kur, nu, tā kā bija pārsteigums, kad ir šādi uzrakstīti riska faktori un iedodas pilnais termiņš. To jau mēs pavasarīt. Bet tie ir riska faktori. Faktiski akreditācijas komisija, speciāli šis process radīts ir procedūra, šī akreditācijas komisija paziņo, veic akreditāciju, ka šī izglītības iestāde spēja nodrošināt un kvalitātes vai nodrošināt pirmskolas izglītību. Tāds ir secinājums uz 6 gadiem. Jo, ja ir kaut kādi problēmas, tad bieži vien iedot uz mazāku termiņu, ja? Es atceros, ka bija tās skolas, kurām iedēja piesim uz tur kusu termiņu, piesim mazāk, bet šeit uz 6 gadi tāda skola ir laba, jā, un spēja nodrošināt labu kvalitāti. Es domāju, ka šeit varbūt būtu tiešām, pieņemsim, ka kāds varbūt uzskata, ka es esmu... Nē. Kāds interesēt. Nē, es jūs, es tik tā negribēju teikt. Es gribēju teikt, ka tā... Eksperti, kas var pastāstīt par akreditācijas procesu. Teikt tāda pretruna, tāda... Nē, tāda pretruna, tad akreditācijas komisija pasaka, ka viss ir kārtība, jūs sakat, nu, nav kārtībā. Nav tā, ka akreditācijas komisija raksta, ka viss ir kārtībā. Viņi nav konstatējuši nekādus, tagad man jācitē, lai es atkal, lai man nemistētos atklāt, sakot, negribu atkārtoties. Tas ir. Jā, nu labi. Mazi komentārs ir sekot. Akreditācijas komisija dod slēdzienu par to, vai attiecīgajā skolā tiek tiek ievērot visi likuma panti, lai patiešām tas process notiktu likumīgi. Un tie pārbaudīt, jā, dokumentācija primāri, jā, arī tiek vērots mācību procesu, kā mēs redzam arī šajos riska faktoros, ir pieminēt tie nosacījumi, kas agrāk vai vēlāk stāsies spēkā, no tā mēs neko neizmuksim. Un līdz ar to attiecībā par to, ka akreditācija dod kaut kādu garantiju par pilnvērtīgu mācību procesu, būtu ļoti uzmanīgs, jo visi šie te lēmumi, ko pieņem akreditācijas komisija, ir ļoti subjektīvi. Nē, viss šeit dzīvē subjektīvs. Nu, neteikšu tā, jo ja mēs skatāmies mācību procesu atbilstoši labas skolotāju pieredzes snieguma aprakstam un salīdzinam, ko skolotājs dara
tad mēs vadamies pēc šī te labās pieredzes aprakstu un varam pateikt, kas notiek šajā stundā un skatīties uz šiem te rezultātiem. Ja mēs konkrēto kritēriju izvērtējam labi, gan drīz, labi, slikti, ļoti slikti, tas ir tīvi subjektīvais. Un tāds komentārs. Jā, bet tas, kas nomulsina, vai neka iedod šo pilno sešus, nu tā kā ir ļoti daudz visādi, bet iedod, nu tad to mēs jau runājam pavasarī, tad mēs atkārtojam. Bet rokenēt varbūt tās, nu, akreditācijas komisija, tur ir speciālisti ar pieredzi, speciāli apmācības kursus izgājuši, viņi izvērtē izglītības iestādi virknē jomu, par katru jomu tiek dots atzinums. Viņi gribētu teikt, ka, nu, absolūti subjektīvi, dzīvē viss ir subjektīvi, ja, bet, lai dabūtu objektīvāku, teiksim, vērtējumu, tad, nu, pašvaldībai jānolgo kaut kāda komisija no autoritātiem, no speciālistiem, ja, jāuzdot, un vai īpaši atšķirsies, iespējams atšķirsies, bet akreditācijas komisijas 6 gadiem dot akreditācijas termiņu tādos gadījumos, ka nav būtisku kaut kādu nepilnību izglītības iestādes funkcionēšanai. Pretējā gadījumā tiek dots 3 gadi vai pat gads. Šobrīd vairs tā nav. Mainās. Nu, labi, viss mainās. Šis termiņi mainījies. Tādu laicu, ja tas bija iepriekš. Šobrīd ir stipri mainījies. Jā, tad tie varbūt mainījies. Ja runā par pagātni, tad es 10 gadus vai pat vairāk es biju akreditācijas komisiju vadītājs. Ļoti labi zinu, kā mainās komandas, kāds subjektīvisms ir. Aivar ir ļoti liels subjektīvisms. Saprot, jā, bet, nu, teiksim, bet fakts ir tāds, ka, nu, teiksim tā, nu, atsaukties uz akreditācijas komisijas, nu, tādu neobjektivitāti, to varbūt nav pamata. Nu, pagriez gan tā, gan tā. Bet, cits ir cits stāsts, kad, nu, kā mēs skatāmies vispār problēmas risinājumu kā tādu, nevis tur akreditācijas komisija tāda vai šī tāda bijusi, ja? Un par tiem priekšā stāvušiem normatīvu aktu izmaiņām un reālu tas situāciju. Bet, nu. Lēmuma projektā jau nav tikai akreditācijas komisijas sacītais atreferēts, tur es vēlreiz atgādināšu, ja parādīta izglītojamo skaita dinamika, kā minēju, no 34 uz 18, no 17. Gada, kad tas tika monitorēts, tiek runāts arī par to, ka šobrīd jau daļa vecāku izvēlās doties kādā no virzieniem, un tiek runāts arī par to, kā tajā gadījumā, ja deputāti lem, ka šais iestādē ir jāpastāv līdz pēdējam absolventam, tad ir jārēķinās, ka tie būs tuvu 100 tūkstošiem, 94 tūkstoši pašvaldības finansējums. Tas ir pirmajā gadā, kad ir šī brīža pedagogu atalgojums. Nākotnē tas, protams, atkal augs. Jā, gatavu lūdzu. Jā, nu es saprotu, nu mēs par subjektīvo runājam skaidrs, ka subjektīvi, es saprotu, ka Kļāvis kundze arī saprot, kā notiek izglītības process visās pārējās skolās un sākumskolās. Droši vien tas salīdzinoši, tas vērtējums ir tāpēc, ka šeit nav tik labi, varbūt, vai tas vidējs ir. Nu, es viņai uzticos absolūti šajā spriedumā. Bet es pa punktiem gribētu. Skaidrs, ka vietēji kopienai tas ir trieciens, kad skola tiek likvidēta. Nu, te mēs nestīdamies par to. Bet galvenais ir bērns, bērnu kvalitāte, izglītība kvalitāte un drošība. Un šajā ziņā es saprotu, ka viens kompromiss šī pirmsskolas grupiņa, bērndās grupiņa, kas tiek arī šajā lēmumā pieminēt, es saprotu, ka tas ir tas, ko mēs piedāvājam likvidējot un atstājot, veidojot šo pirmskolas grupu uz vietas, tātad pirmskolas bērni tiks audzināt uz vietas. Jā. Es skatos uz kolēģiem, lai saprastu, ka tā arī būs. Jā? Tas ir tāds plāns vadībai. Jā. Ļoti labi. Bet tā vienīgā, saprotu, baža, kas no manas puses ir tikai tas, lai mums ir apņemšanās sakārto šo transportu. Tas arī ir būtiski, jo tie nav pieauguši bērni, kas sestēja klasē. Gati, pirmklasniekam, vai viņš kāp pašvaldības autobusā, vai viņš kāp tukuma autobusā, pilnīgi vienalga. Bet tad man jautājums, Andri, tam pirmklasniekam nevajadzētu kādu, kas viņu pieskata līdz tam ceļam?
Vecāks jau nogādā līdz autobusam. Nu, ja, ja, ja mēs runājam par noteiktām, nu, teiksim, vecuma grupām, vai mēs runājam par kaut kādām īpašām, mēs nezinu, īpašām vajadzībām, ja pēcam savādāk, nu, par to atbalsta personāla autobusā, nu, tas tās nē, nolādā. Es par savu, paskatamies kopumā, mēs kopienai kaut ko atņemam. Tas tomēr ir attiecības, kā mēs veidām, nu, tomēr tik daudz mums vajadzētu iedot vismaz pirmo posmu. Nu, tas ir mans subjektīvs. Pēc vajadzības, no teikti, tas jāanalizē. Bet, nu, tā, nu, nav pēkšņi tagad nav akceptēts autobuss. Pieņemot šo lēmumu, mums tomēr jāsaprot, kā mēs virzamies. Es vēlos tieši par šo transportu pateikt tādu piemēru, kā transports darbojās no Kaplavas līdz Kurpjusas skolai. Kaplava, principā, ir 10 km. Kamēr viņš izbrauc savu visiem tiem, viņš nebrauc par galveno ceļu, bet no Kaplavas caur to veco Rīgas šosēju, caur Bilstiņiem. Savāk bērnus. Tas ir laplaina autobusiņš. Pats es ar viņu braucis, kur no savu uzziemā mašīnu. Tad viņš, cikos viņam ir grafiks, cikos viņš Kaplavā savāc pirmos, izbrauc maršrutu, iekāp bērni, visi pirmā, otrā, trešā un tā tālā klase. Viņi pierģistrē savām kartītēm vai šoferis viņus tā patielējuši un visus aizved Koknesē uz skolu. Un tā tas notiek vairāk kā 20 gadus. Un tas strādā, jā? Tas strādā pilnīgi mierīgi. Neviens nekad nav sūdzējis, vienmēr visi bērni ir aizvesti. Citreiz vēl ir bijis, ka viņš apvieno, lai ekonomētu resursus vēl iztaisa reisu uz Austrumiem un tad brauc uz Kaplavu. Ja bērni izbraukā līdzi, viņi viens otru iepazīja, šoferis jau visu zina. Un tas vismaz šeit tur strādā gana labi. Un attālumi ir līdzīgi un bērni nestoties uz vecumu. Mierīgi braukā. Tad es vēl, kad biju skolīgi brauc, tad autobus no Liepājas autobusu pārta autobus šobrīd, tas ir, viņi esam ar līgums ar skolu vai kopnes, es nezinu, pašvaldību, jā, viņš savāda bērnus, izbauc maršrutu un noteiktā laikā ved viņus atpakaļ pēc skolu. Bet, tas, bet man jautājums, vai pirmās klases bērnu bez pieaugušā drīkst? Bet vai drīkst? Drīkst. Pirmās klases bērnu? Vecāks pavada viņu, es pēc jūs redzēju. Es saprotu, bet tas jautājums līdz skolā vai ne? Līdz būsā? Neviena pieaugušā, ja? Jā, pamāju. Vai tas likumīgi? Nu, labi. Labi. Es gribu papildināt Dāvi. Daudzese un Daudzeva, skola ir Daudzese, zinām visi, un ir apdzīvotā vieta Daudzese, arī 5, 6, 7 km attālumā, kur arī tieši tāpat visu manu zināmo dzīvi. Bērni brauc no Daudzevas uz Daudzes uz skolu. Daudzeva vienmēr ir bijusi vairāk apdzīvota nekā Daudzese, un nekad nav radies jautājums, ka Daudzevā vajag skolu, jo tur ir vairāk bērnu. Un viņi vēl joprojām brauc, tie ir skolnieku autobusi. Es gan nezinu, kas šobrīd tur notiek, vai tas ir skolnieku autobusi, vai tas ir, vai tas ir sabiedriskais. Bet cik es sevi atceros, arī es tur mācījos, kur vienmēr bērni ir braukājuši. Un nekad nav radies šis jautājums. Nu, šajā gadījumā par transportu. Pilnīgi piekrīt. Nu, tie gan 3 km tur ar kājām iet. Daudz lielāka nekā. Bet autobus apkārt daudz vai īpaši ir maršruts. Vienmēr daudzes pagastā ir bijis dažādi autobusu vecāki, jaunāki. Tagad ir tas oranžais pēdējā iepirkuma, kas bijis. Un arī direktors ar skolas busiņu vēl papildus vadās. Bet tie ir dažādi busiņi, kuros tas... Jā, tas ir milzīgs, ka pat no zāles ir vēsti. Gatē, ko sunāks aizvērā, kas reda tur? Kā tur vispār bija pēc tam? Nu, tur bija... Cik tur bija skolēni? Mēs vēl joprojām, tas pats oranžais daudzos busiņš ved pa to salausto ceļu, pa kuru mašīnas lūst. Nu, sunāks tā, jā, tieši mums arī bija šāds debates, es atceros, es biju klāt tur, Leon, un tur bija tā, ka vecāki jau par šo kvalitāti sūdzējās. Mums bija kvalitātes problēma. Tā bija tiešām smags lēmums, tas bija vēl smagāks lēmums, tur bija. Tā jā, kvalitātes problēma. Jo, tur bija resursi. Paši pacēla rokas vienkārši. Vairs nebija, kas cīnās ar skolotāju vairs. Jā, elita. Man vēl bija jautājums, jo tieši arī interesējās vecāki par nokļūšanu uz Kļaviņu vidusskolu, jo šobrīd jau nav tā transporta no iršiem. Šobrīd transports, es jums nenosaukšu precīzi to ir no pieturu, bet... Siljāņiem. Jā,
Jā, un tā kā es jau minēju, bet cilvēki ir pieteikuši tālu no jūs. Mēs aptaujāsim vecākus, mēs pagājušā gadā jau vecākus aptaujām. Vecāki bija neaktīvi, jo šis jautājums nebija aktuāls. Apmēram 8, laikam, ja nemaldos, mums atbildēja no 18. Šobrīd, ja būs tāds lēmums, domas, mēs aptaujāsim katru vecāku personīgi. Mēs zinām, ka tur viena daļa bērnu mācās pļaviņu mūzikas vai mākslas skolā. Un, ja mums būs šāda informācija, mēs sazināsimies ar Tukuma auto un risināsim jautājumu par maršruta pagarināšanu, kas ir 3 vai 5 km no galvas, nezinu, lai šie bērni varētu tajā virzienā doties. Bet man vēl bija tāda informācija, ka iepriekš jau ar viņiem runājot, autobusu pats mums nav bijis tik ļoti atvērt šīm sarunām, un tāds, ka viņi varētu pagarināt šo te reizi. Nu, tieši tāpēc mēs tur esam, lai mēs runātu. Es domāju, ka domas lēmumā mēs nevaram paredzēt visas sīkās nianses, kurš piekritīs, kurš nepiekritīs. Es domāju, ka pēc lēmuma mums būs vēl virkne atsevišķu rīkojumu gan par telpu pielāgošanu atbildīgām personām un darbībām, par transportu nodrošināšanu, par darbinieku darba tiesisko attiecību sakārtošanu un pārējiem jautājumiem. Tas ir ļoti plašs un komplicēts jautājums, mēs to apzināmies. Mēs to zinājums. Jā, jā. Šajā virzienā nav. Bet jā, nu tātad, Andri, tad man atkal jautājums par šo pašu, bet ja mēs to sabiedrisko nevaram sakārtot, vai šos atsevišķos reizes tur, kur vajag, kur tie bērni koncentrēt, ko tad mēs... pašiem Siljāņiem jau tagad jau iet skolas autobusu. Nu, līdz Siljāņiem. Mēs nevaram, ja satiksmes direkcija saka, tur nebūs, tur jums nebūs, nu tad mūsu pienākums ir to darīt. Es tikai par to gribēju. Nu, es tiešām zinu, ka tie paši Siljāņi pašlaik brauc ar pašvaldības autobusu, viss tur skaidrs, viņš ir mazliet nostāks arī tāds neliels ciematiņš. Tad tas ir jautājums, vecāki izvēlās vai Bebrus, Poknesi vai šajā gadījumā Pļavis. Nu tāds ir, nu, tik tās statistikas jau mēs tur drošais laika nav. Galīgi mēs netiksim pie kaut kādas domsaucēja Liepājas autobusu parks vai kas tur mums ir, tad domāsim par varbūt atpakalpojumu variantu līdz brīdim, kamēr tiksim pie jaunajiem transporta līdzekļiem nākamajā gadā. Es domāju, ka tas risinājums varētu būt tāds. Bet te fonā Agrita, ko tas apvienības vadītāji lūdzu. Jā, par šo autobusu mēs esam arī domājuši, un viens risinājums ir tāds, ka tas, protams, varbūt priekš aizkrauks nolēt nebūtu tāds tipiskais, bet par cik mēs no rīta pirmdienā sākotam Poknesas pamatskolas bērnus līdz Bebriem, tāda varbūt tas autobuss var iet pēc tam pakaļ uz iršiem pēc bērniem, un tad ir skolas darba laiks, jā, nu, tā kā jā. Un tas ir viens no variantiem, protams, tas ir tādā gadījumā, jo tas autobuss mums patreiz vēl funkcionē un iet. Nu, rīta reizes, teiksim, no iršiem tagad kāds var man pateikt sarakstu? Cikos no rīta? 7.30. 7.30 uz Koknesi? Jā. Pareizi? Pēcpusdienā? Jautājums vairāk būtu par to, lai ir jau par bērndārza, vai pirmskolas grupas izveida, vai vienas dienas, lai viņas ir divas, tāpēc, kad mums ir 9 patreizējā brīdī, nu, es saku, 6-gadnieki, un 4, ja nemaldos, man jau neļaus sanot, ir mazie ķipari. Un arī tur mums ir problēmas, jo atreizējā brīdī tas būtu svarīgākais, lai mēs ieslēdzam skolu, mēs nodrošinām šo pirmskolas izrādes funkcionēšanu, nevis brīvdienās līdz pusčetriem, vai darba laiks ir līdz, neatceros, 5, ja nevaldos katru dienu, normāls darba laiks, jo esam arī iesākuši sarunas ar Salsnēju, kur arī Madona sakarā ar finansiālo līdzekļu nepietiekamību taisās slēgt pirmskolas iestādi, un iespējamība, ka tie bērni varētu, jo ir šī no Salsnēs, ja nemaldos, ir 10 km. Lās, mēs skatījāmies 10 km, tā ir pati tuvākā ērgļa 20. Līdz ar to, ir kaut kāds iestāds, un ja mēs uztaisīsim to vienu grupiņu, tad mēs diezgan varam arī...
nesasniegt ne tos labos rezultātus jau pirmajā klasītā, lai viņš tas būtu, manuprāt, arī tai kopienai un arī sarunās gan ar vecākiem, gan ar iedzīvotājiem. Tas viņiem patreiz ir ļoti, ļoti būtiski. Man vairāk nav. Tāme ir provizoriskā uztaisīta, tā ir 92 tūkstoši tagad, no tagadējās pēc sākumskolas sēks pārcelt uz pirmskolu uz pagastēku. 92 tūkstoši. Ar domu un plānojumu, ka tur ir divas tās grupiņas. No, lai nav tiešām tie sešgadnieki kopā ar mēs sākām kodīgu zēniņiem, lai ir šī kvalitatīvā arī pirmskolas mācību atpūt. Tās ir investīcijas. Tās ir investīcijas, bet varbūt tad vēlreiz mums, nu, es pavūktu, varbūt tad izreikināt to pašvaldības finansējumu, ja tiek pieņemsim, nu, šis ziņojums jau mums ir kā ministra kabineta noteikumi, un viņi tas ziņojums būs kaut kādā brīdī, ja, līdz kuram 24. Gada ministra kabineta noteikumi būs. Un tad, teiksim, ja mēs gribam, teiksim, paši finansēt, tad, nu, pieņemsim, šogad mums ir tik naudas nepieciešams, un nākošajā gadā tik naudas nepieciešams. Vai mēs, nu, tādus arī kaut kad redzēsim tos apreikņus, jo es saprotu, ka tas, nu, finansiālais, nu, nevis slogs, bet, nu, ieguldījumi, kas mums ir nepieciešams. Es nemanāju par grupiņu, es tagad runāju par skolas uzturēšanu tikai, jo tas ir pietiekoši ietekmējoši. Tie dati ir ienākuši, sakiet, droši vien te varēs precīzi nokomentēt. Pirms pāris mēnešiem informācija, kas bija pērsējis 120 vai 130 tūkstoši no pašvaldības puses, būtu jāliek klāt, ja mēs atstājam to skolu tā, kā ir, un stājas spēkā jaunie ministra kabineta noteikumi. Bet tur tagad divas, trīs dienas atpakaļ atnāca un vēl... Tad nākošajam mācību gadam jau tas būtu vajadzīgs, ja teiks? Tik līdz ministra kabineta noteikumu stādos spēkā pēc šī ziņojuma, ja skatās. Pirmais gads tātad 100. Plus katru nākamo gadu pedagoga algas aug līdz ar summa aug līdzi. Jā. Un kā tas atsaucās, teiksim, uz mazās, nu, teiksim, mazās skolas pedagogu algu? Nu, teiks, kā, nu, salīdzinoši, cik viņš paliek konkurētspējīgs ar Koknes skolotāju algu, nu, tad, nu, Koknes skolā būs lielāk. Tas redzējums, ministrijas redzējums, tātad vai finansējuma modelis programmas skolā stāsies spēkā ar 1. septembri vai visticamāk ar 25. gada 1. septembri. Nu, tad ministrijas ieskatā ir tā, ka visiem pedagogiem tiks nodrošināts tas, ja viņš strādā tajā programmā, viņam nodrošina, nu, konkurētspējīgu atalgojumu neatkarīgi no tā, vai viņam ir, teiksim, 8 vai 5 mēnesi. Nu, gluži, nē, mazā klasē, tā kā mazāk, ja ir līdz 10, tad tā ir maza klase, un tad tie lielā klasē, jā. Nu, tad, protams, būs nedaudz skolotājs nebūs, tā kā pēc tā jaunā modeļa ir diskriķinājās. Jo pašvaldībai būs jāpiefinansē. Un tas ir tie pašvaldības piefinansējums, ir tajos 114, vai tas vēl nav? Apmēram 100, jā, ir tā, kā tu tur pērsi, ir tā, ka valsts finansēs pirmajās trīs klasēs tikai 27% no pedagoga atalgojuma. Pārējo pašvaldību. Un par 4. līdz 6. klasi 46% valsts tikai. Es domāju, domstēdums tos apreikņus vajadzētu tādus pateikt. Ja ir tas, tad ir tas, un tad ietekmē uz budžetu ir tieši tāda. Tieši tā, es vēlreiz jau saucu to, ka tātad 24. Gada ietvaros tie ir bez 2 eiro 94 tūkstoši, kas būtu valstī pašvaldībai jāfinansē. Nu, mēs jau tādā lēmumu projektu, es nezinu, negribu jūs labot, bet, nu, teiksim, tad arī, nu, kādu vajag mēs tev vispār kā ar pašvaldības resursu izmantošanu, liederīgu resursu izmantošanu. Vai mēs, pašlaik mēs viņu tik tā, mēs nepieminējām, mazliet, jā, būs jāmaksā, vai cik, un cik nākošajā gadā nebūs. Nu, tad ir jautājumi, 90 tūkstoši, nu, 100 tūkstoši. Tas ir nākamā mācība gada, pedagoga alga katru gadu kā. Jā, nu, tad ir beigās, nu, tad kas mums paliek tā pašvaldības budžeta. Jā, jo tad tas princips ir tāds, ka principā, ja no 1. līdz 3. klasē tiem 30 bērniem jābūt, tev ir 10,
viņš valdība dos 10 bērniem meritāciju par atlikušiem 20, principā finansē pašvaldību par tiem neesošiem, lai būtu tā minimālā likme pedagogam. Nu, nākošā daļa vēl ir tā finanšu daļa, ko pašvaldība izglītības iestādes uzturēšanai un viena izglītojumā izmaksām nodrošina, un tā ir finanšu, laikam, komitejas darba kārtības jautājums. Es nedaudz iesmetījos, nu, tur pēc sākuma skola, nu, arī ir līderu sarakstā par izmaksu augstumu, manuprāt, uz vienu bērnu. Jā, uz vienu bērnu. Ja tā paņem tādas ekonomiskākās, mums tur atceros bija Pļaviņas novada vidusskola, laikam Krīveri, Koknesi par 300-400 eiro un Pērseji virs 2500, ja bija uz vienu bērnu. Lai es redzēju pēdējos aprēķinus, bet tā, lai saprastu kopā. Nu jā, tur milzīgi ēka ir, tas jāsaprot, mums jau ar pašvaldībos jādomā, ko, es saprotu, ka ir kaut kādas idejas iespējams, ko darīs ar to ēku. Sporta zāle, labi, tur varbūt izmantos vietējie iedzīvotāji, bet tā ēka. Nu, jā, nu ko, saldēs ciet viņu vai kurinās viņu pa ziemu, ko darīs ar tādu ēku? Nu? Ļaus sapelēt tur viņu. Tur visa dzīve tā ēka jau gribi negrib kaut kādā mirklīgi būs jāuztur. Tā kā, nu, tas viss ir tā. Vairā gadījumā, ja kurs jautājums par izglītības iestādes ir kādas slēšana, likvidēšana, vienmēr ir emocionāli ļoti, ļoti... Nu, kuram nav maz bērni, varbūt nav tik emocionāli. Nu, nē, es domāju, ka jebkuram, kurš redzot, piemēram, jums ir šos ir ļoti tāda, nu, kopiena kā tāda aktīva un kas, nu, ka jūs rūpēties par to vidi, lai tur būtu, un es domāju, ka jebkuram deputātam, kurš domā par novidu kopumā, nu, redzot... Tas nav vieglas lēmums. Nu, jautājums, kurš par to maksās? Nu, es neesmu šeit komitejā, finanses komitejā, un tad mums tiešām, mums ir, ja mēs liederīgi izmantojam līdzekļus, mums ir pienākums arī skatīties to liederīgi. Jā, mūsu pienākums īstenībā, ja mēs likvidējam šo skoliņu, mums pienākums skatīties uz iršiem, ko attīstīt. Skatīties, kur nākamu likvidēt, vai ne? Nē, šeit gadījumā domājam par šo kopienu attīstību, kādas mēs varētu, varbūt, kaut kāds jaunas virsienas un jaunas lietas. Uzsākt. Nu, piemēram. Piemēram, kaut kāda vides, kaut kāda mūsu slītības. Nu, domājiet, jā, kur nodeļ, domājiet, jā. Finansēt un no kā? Nē, nu tālāk mēs meklējam projektus, meklējam dažādas iespējas un lietas. Nē, nu projekts, jā. Protams, lai neapsīktu tā dzīvību kopienā, jo protams, kas, nu, tas ir tādā kopienā. Par to neapmeklētības. Man jautājums uzreiz, Jānis Kundze, tas citur arī tādu laukos tādu parādīja, ka nedēļā nenāk uz skolu un regulāri nenāk? Tātad izglītības pārvalde monitorē un pie mums nonāk dati par skolēniem, kas kavē vairāk kā 20 stundas, tad tas tiek ievadīts vienotajā sistēmā un izglītības pārvalde sazinās ar iestādi un tad izrunā šos jautājumus, kā es neslēpšu, ir skolās atsevišķi skolēni un, nu, tik tādā precīzi statistika man šobrīd, es tā no galvas nevaru pateikt, ka, teiksim, X skolā ir tik procenti un PS skolā ir tik procenti, bet pie, nu, tā nelielā skolēnu skaita, kur katrs skolēns, nu, tā kā tiek pozicionēts, īpaši aprūpēts un saredzēts, mēs tomēr šo kavējumu īpatsvaru redzējām kā diezgan lielu un mēs saredzējām arī diezgan liberālu attieksmi no pedagogu puses par kavējumiem, kas vieglu sirdi tiek attaisnoti, piemēram, aizbrauca pie mammas un nedēļu tur nocīvoju, jo dzīvo mamma ogrē. Emocionāli saprotam, bet varbūt, ka tam bērnam arī tad ogrē ir jāmācās un tur viņš nekavēs stundas. Nu, es tā piemēru pēc. Pedagogi ir labi. Nu, viss ir kārtībā, mēs tikai priecējamies. Kā ir ar pedagogiem un vispār personālu, cik daudz ir zaudē darbu šiem gadījumā, vai viņi pievienojās darbu skolā? Mums skolā ir 6 skolotāji un 7 tehniski pedagogi. Un? Viņi visi zaudē darbu? Viens no 6 skolotājiem ir pirms skolas skolotājs, tātad pirms skolas, protams, uz palēķi, šis skolotājs nezaudē darbu, un no tehniskajiem darbiniekiem skolotāja palīgs, kas arī faktiski nezaudē darbu. Pārējie no skolotājiem, tātad viens šobrīd paralēli strādā Pagrakona skolā, divi ir pensijas vecumā, un tad jautājums ir tad vēl par diviem.
Jums šobrīd tehniski ar tajos 92 vai 100 tūkstošos tur ir iekšā? Nē, nē. Oi, oi, oi. Bet jums kaut kas nav ar vienu, tāpat neiztiks tur. Sakiet, un jums šobrīd trūkst pedagogu? Jā. Jā, mums ir vakance uz krievvalodas skolotāju un uz sacinības. Krievvalodas? Jā. Man nevajag krievvalodu mācīties tālāk vēl kas? Nu labi, tad uz spāņu. Bet stundas, protams, notiek, jo spāņu, Rīgojumam spāņu. Citi pedagogi tik mācišas. Jā. Tikai uz krievvalodu vakance. Vēl kādu? Sociālo zinību. Sociālās zinības. Kurā klasē sāk mācīt sociālās zinības? Nu, tik un tā, krievu valodas. Jau pirmajā, jā? Jā, es stāju ar vācu valodu vai kādu citu. Jā, jā, jā. Krievu valodas, jā. Krievu valodas, jā. Mērķis. Neiesakavās. Vēl kādi jautājumi? Varbūt par tādu divām vai viena trupa? Tas nav sīkums. Iedzīvotājiem tas nebūs sīkums. Ja es kaut ko likvidēju, tad skaidri jāzvies un mēs pretī sagaidām. Tas nav sīkums. Nē, nu te nav tā tirgošanās. Te nav tirgošanās. Ja, ko mēs sagaidām pretī? Nu tad, nē, nu tad lāc, mēs tikko teicu, ko jūs dosiet pretī? Ko mēs saņemam pretī? Tas bija tavs teikums. Šeit nav tirgošanās. Šeit ir pēc nepieciešanā. Bet mēs varam paļauties. Mums ir jāņem vērā arī mūsu finansiālās iespējas, liederīgums. Kopiena prasīs, dodiet mums pretī to un to. Nu, mēs varam to skolu izturēt, no kurienes mēs ņemsim 92 tūkstoši. Zališ, kungs, tagad, par 92 tūkstošiem tas jau pagaidām tikai risks ir, ja? Tas nav, ka jums 92 tūkstoši mums jāmeklē. Tas ir tikai riska faktors. Jā. Nu, ir jāgatavojas sliktāk. Labākajā situācijā jau mēs zināsim, kā rīkoties. Nu jā, mēs gatavojamies arī karam, arī karam gatavojamies, jā. Jā, tieši tā, mēs 72 stundus somas saliekam. Vai mums ir tā biezā kabata ar tiem 94 tūkstošiem? Ir kāda tā kabata, no kuras mēs paņemtas? Var atrast, var. Šobrīd jautājums ir par pirmskolu. Es saprotu, ka no iršiem nāk tā vēlme par divām grupām, bet reāli... Saprotiet, nu, es nedomāju, ka lēmumā mēs varam norādīt visas nianses, nu, tik precīzi. Pirmskola tiek saglabāta. Ja būs bērni, mums ir mazākā pirmskolas grupa, ja nemaldos, ar 16 bērniem. Viena pilna grupa. Mums ir izglītības, pirmskolas izglītības iestādes, kur ir 48 bērni, divas grupas, abas grupas ir apvienotas jaukta vecuma grupas. Vai tā iestāde ir vainīga, ka viņiem ir tik daudz bērnu, un tāpēc viņiem, tad viņi jautās mums četras grupas. Mums būs jābūvē tajā ēkai piebūva, kaut kā pēc statistikas mēs redzam, ka varbūt pēc 3 gadiem šis bērnu skaits samazināsies. Es nesaku, ka mēs šīs divas grupas neizveidosim, mēs izveidosim tad, ja tur būs bērni atbilstošā skaitā. Divas grupas ar 8 un 4 bērniem, es uzskatu, ka tā ir pašvaldības naudas izšķērdēšana. Jā, tur jāstāsts. Turklāt no šiem 14, kas ir reģistrēti pēršas sākumskolas, pirmskolas grupā, viens ir ārzemēs, tātad tie ir 13. Līdz ar to nu, mums tomēr ir jāskatās nu, racionāli uz to, ne tikai emocionāli. Respektīvi, šobrīd ir viena grupa, ja mums ir lielāks bērnu skaits, mēs varam vaļā otru. Protams, tā ir saruna ar ekonomistiem, jo visās pirmskolas izglītības iestādēs, kur nu, bērnu tiksim, skaits svārstās, notiek šī svārstība. Bija 5 grupas, nākošā mācību gadā ir 4 grupas, ja ir mazāk to bērnu. Un otrādā, kur ir pieplūdums, tur, ja telpas to pieļauj, ja šobrīd nezinu, vai jūs pēc telpu platībā, mēs reiķinām. Jā, protams, es esmu reiķinām. Jā. Cik ir maksimālā kapacitāte telpā? 11 bērni. Jā, mazajā, bet bērnu skaits šobrīd ir nepielūdzami skaidrs. Vēl šodien skatījos elektroniskajā rindā, neviens bērns nestāv rindā uz pēstas sākumskolas grupā. Zinām, ka divi varētu būt, kas sāktu mācīt.
Un tagad šāda versija. Jā, ir informācija, ka pēc zinušo tādu statistikas divi varētu uzsākt mācības pirmskolā. Bet pašlaik viņi nav šajā rīkā. Bet šito jau lēmumā mēs nekad neiekļaujam. Nu, tāpat kā arī ekonomisko to pamatojumu mēs aiziesim. Pēc katrā ziņā tām potenciāli jaunajām pirmskolas izglītības telpām viņām varbūt vajag tad parēķināt, cik tas ir tā maksimālā kapacitāte, cik tur var satilgt, ir varianti. Runājot par būvniecību, būvniecību tāpatās higiēnas prasības tiks ievērotas, ja? Un mēs jau tagad tās higiēnas prasības, nu mēs visdrīzāk, ka mēs jau viņas izbūvēsim vairāk. Ja? Nu, teiksim, to telpu mēs remontēsim lielāku. Tad vai mums ir jādefinē tagad ar divām grupām un jāsaraksta, kas vēl tur būs iekšā, nu tas tā kā nebūs īstais. Mēs nodrošinām pirmskolas izglītību, viss ir kārtībā. Nu. Un par to vispār neviens te nešaubās, par to, ka tu pirmskola varētu nebūt. Tas teiktais ir ierakstīts. Nu, jā, bet vai mēs arī, nu, nu būs, lāsim piedrīt, kopien dabūs pretī tā ir tirgu. Nu, rezultāts, Andri, rezultāts būs tāds, ka tā pirmskola būs lielajā skolas ēkā. Un tā lielākā. Nē, pagaidiet, naudas jau nav, lai pārcelt. Pagaidiet. Nu, nav jau naudas. Visam nav vēl. Izglītības iestādē ir budžets visam mācības gadam. Uz to lielajā ēkā. Tas tiks, tā redzu, tā būs tā... Nu, jā. Ekonomē tā nauda. Līdz janvārim viņi būs, pirmskola būs tajā... Nē, vasarā notiks jau pavasarī, jau notiks telpu pielāgošana. Es dzirdēju, ka nav līdzekļu. Budžets ir apstiprināts preizskolas sākumskolas. Budžets ir visam 24. Kalendāram gadam šobrīd. Pārmirsīs viņus, lai piemērotu telpus un vasarā jau pirmskola pārceltos uz jaunajām telpām. Vēl jautājumi. Viedokļi, lai esam izdiskutējuši gari un pamatīgi. Te tā vieta, kur visvairāk varam izrunāties droši vien un saprast, kas un kā. Nu, ja nav jautājumu viedokļu, tad lūgums balsu izteikt savu viedokļu. Man varbūt vēl viena replika. Trešajā punktā ir norādīts, ka tātad, nu, tas reorganizācijas gala datums, vai 1. augusts vai septembris, nu, pabeigt līdz 24. gada, 31. jūlijā. Šajā gadījumā, par cik arī tehniski risinājumi jāiegūst ar telpu pielāgošanu un attiecīgi no izglītības likuma, šis 6 mēnešu termiņš plus izglītības iestādu likvidēšanu mums ir jāievēro, aicinātu svītrot augusta mēnesi un veidu balsojumu, ka izglītības iestāde beidz pastāvēt ar 1. septembri. Tātad faktiski izglītības iestāde būs līdz 31. augustam. Izglītības likumā ir 6 mēneši skolas likvidācija. Sāksim ar to. Procesāli mums šis termiņš ir jāievēro un arī tas ir tas laika periods, kad arī tās telpas jāpielāgo, tātad arī iepirkuma procedūras jāveic, secīgas pārējās darbības jāveic. Tā kā aicinātu precizēt šo sadaļu, manuprāt, tas lēmuma. Tātad trešajā punktā parādījās un jā, laikam. Un pirmajā punktā arī dzens šis formulējums, kā likvidācija jūlī svītrojam ārā līdz 31. augustam. Tiek precizējuši. Jā, tad varam balsot. Lūgums tad doties uz balsojumu un izteikt savu viedokli. Lēmums, domāju, ka nevienam nav viegls un patīkams no šeit sēdošiem un tiem, kam jābalso, bet, nu, ir tā, kā ir dažreiz. Tā, Anita, vēl tavs viedoklis studijā lūdzu. Klātesošie nobalsojuši. Par 8, 1 atturās, 2 nepiedalās, līdz ar to lēmums
pieņemts un dodas tālāk. Laikam pat aizno uz domas sēdi, ja izglītos finanšu komiteja tev vairs nav vajadzīga. Jā, tad dodamies pie vēl viena jautājuma ar izglītību saistītā otrais jautājums par Cetes pirmskolas izglītības vasariņa pievienošanu Cetes pamatskolai. Tā, ziņotājs mums šeit arī ir sarnīgs. Jā, jā. Tātad pēc Secis pakalpojumu centra vadītājas un Secis pamatskolas direktoras iniciatīvas tika veikts tāds izpētes un situācijas novērtējums par iespējamo Secis pirmskolas izglītības iestādes vasariņa un Secis pamatskolas apvienošanu. Šim procesam jau ir sena vēsture. Ja nemaldos arī Jaunjelgavas novadā vairākas reizes tas tika, vai vismaz vienu reizi tika apsvērts. Un tam ir arī loģisks pamatojums, jo pirmskolas izglītības iestāde vasariņā un Secis pamatskola izmanto kopējo infrastruktūru. Tām ir kopēja siltuma apgāde, ēdināšanas un pašvaldības pārvadājuma pakalpojums. Turklāt, nu, teiksim, no finanšu plūsmas pārvaldījuma Secis pamatskolā, tā kā šis finanšu sloks ir lielāks par telpu uzturēšanu un siltuma nodrošināšanu. Abas izglītības iestādes, gan pirmskolas iestāde vasariņa, gan Secis pamatskola, līdzīgi kā daudzas mūsu novada izglītības iestādes, ir ar lejupslīdošu izglītojumu skaitu. Atkal šie paši 17. Gada dati, Secis pamatskola no 92. 17. Gadā līdz 72. Šajā gadā. Un pirmskola man šeit, diemžēl, pašlaik nav piefiksēta, bet arī tur šis izglītojumo skaits ir zem 40-38 konkrēti. Pedagoģiskā personāla, tehniskā personāla un finansējuma atalgojuma konsultācija vienā izglītības iestādē varētu rast iespēju nodrošināt jaunus izglītības pakalpojumus, piemēram, pagarināto dienas grupu līdz darba dienas beigām, ko šobrīd nav iespējams nodrošināt, paplašināt interešu izglītības programmu piedāvājumu. Un droši vien, ka arī citus pakalpojumus, ko izglītības iestāde katra atsevišķi šobrīd tā kā nenodrošina. Aicinu atbalstīt šo lēmumu projektu. Šeit netika minēts, ka tā kā veidojās situācija, ka lielāko daļu darbinieku visticamāk šī reorganizācija neietekmēs, bet tie būs izglītības iestāžu vadītāji, tad loģisks būtu risinājums, ka tiek izsludināts konkurss par jaunveidojamās Secis pamatskolas ar pirmskolu vadītāja amatu, kurā līdzinējās abas atsevišķo iestāžu vadītājas varētu uz vienlīdzīgiem principiem kandidēt, tātad izklāstot iespējamo izglītības iestādes attīstību, kā arī būtu iespēja vietējā kopienā vai novadā personām, kas ir gatavas izglītības iestādi inovatīvi vadīt, teiksim, pretendēt uz šo amatu, lai iegūtu jaunu kvalitāti izglītības iestādes attīstībai. Aicinu atbalstīt šo priekšlikumu. Jā, vai būs jautājumi? Kunti? Viena piezīme. Pirmā punktā vārda likvidēt ir vietā man liekas, ka pareizāk būtu reorganizēt, jo tā pirmskolas izglītības iestāde nepazūd, bet viņa tāda reorganizācijas rezultātā tiek pievienota skolai. Kā juristi ir piekļūt? Viņa tāpat faktiski kā pirmskolas izglītības iestāde beidz pastāvēt.
Jā, reorganizācijas rezultātā. Jā. Reorganizācijas rezultātā, nevis likvidācijas rezultātā. Likvidācijas rezultātā nozīmē visu mantu, visu pārējo, visus atlaist, visu mantu, tātad nodot kādam. Es kā pārēju pievienoju, tāpēc arī šis vārds pievienojas pie izglītības iestādes beidz nu, šī mazā pirmskolas izglītības iestāde. Labi, okay. Okay. Es tik tā piezīmu. No valsts pārvaldes iekārtas likuma viens no likvidācijas paveidiem. Labi, labi, labi. Būs jāpiekrīt. Man ir jautājums, tā kā tiešām pareizi izglītības pārvaldes vadītāji teica, mēs šo Jaunavas novadā šo jautājumu esam vairāk kārtīgi cilvēki un tā arī nepieņēmām, jo tā atbilde mums bija vajadzīga, tāpēc es gribētu dzirdēt. Tātad, tā kā pēc lēmuma projekta SECES pakalpojuma centra vadītājas un SECES pamatskola direktors institūtāji, tad viņas vai varētu man pateikt, kādā veidā pamatskolas un vasariņas apvienošana šobrīd viņas tiks efektīvāk izmantot izglītības iestāžu infrastruktūru un cilvēku resursu un liederīgāk izmantots izglītības nozarē piešķirtais finansējums. Tas tas jautājums, ko pēc vairākiem gadiem tā ir netikā pie atbildes. Tas ir jautājums pakalpojumu. Nu, jā, viņas jā, un direktorei, jā, viņas savas divas tā kā institīvas. Viena no viņām redzatīmā. Redzatīmā būs. Kur tā efektivitāte būs? Līdz ar to tad arī būs vieglāk arī pie visi mapsēniekošas jautājumi, jo šeit arī, piemēram, vai krāsto tēnīcai kartos, tad ir jautājums, kurš krāsos, kā krāsos, kurš pirks, ko nepirks. Es domāju, tad ja viens vadītājs ir papam mācām arī tirgus aizskā viedokļa, ir daudz vieglāk. Nu, viens redzējums kūpīgs. Tāds lielāks. Tad es sapratu, ka vajadzīgs viens saimnieks. Viņš jau tīri teorētiski, saimnieciski, man liekas, ir tā, ka pamatskola par tām pirmskolas telpām tomēr atbild un viņu saimniecībā viņu iekļaujas. Nu, tur ir tās, kurā budžetā, nu, tagad būs, nu, ko darīsim, un kā darīsim, un, ja būs viens saimnieks, tad viņš arī būs kopā to laiku labāk. Un līdz ar to arī var izmantot, teiksim, ja ir saimnieks skolai, tad tas ir skolai un bērnā, tad kopā. Nē, Gundika, paldies. Tie paši secinājumi, kuri mums arī bija, un kur mēs nekādu efektivitāti nesaskatījām, finansiālu. Nu, finansiālu, nu, varbūt arī kaut kādu darbības efektivitāti nesaskatījām. Es jau varētu piekrist, ka varbūt tā ir jādara, bet kādreiz jau pārmaiņas dēļ ir vajadzīgas, bet, nu, šajā gadījumā es tur nekādu finanšu efektivitāti neredzu. Viens direktors. Nu, viens direktors būs divi vietā, jā, nu, un tad... Jo toreiz bija jautājums tāds, ka direktori teica tā, ja jau man pievieno šādu iestādu, man vajadzīgs vietnieks. Nu, tad tā iepriekšējā direktora kļūst pie viņai pa vietnieci. Nu, mums nekādu tur ir, mēs tur nekādu neredzējām finanšu. Tas, ko mēs sajūtām, ka nevienmēr par visu bija abas iestādes informētas savstarpēji. Un šī savstarpējā komunikācija un pēcticība ir ļoti, ļoti būtiski jautājumi šī pamatīnošanā. To jūs varbūt saklausījāt kā zemtektors, ja? To mēs arī esam vairākas reizes bijuši abās iestādēs un arī no vietējās kopienas. Šādā tā esam sadzirdējuši, kad par tā problēma. Kad mēs izstrādājām kopā ar šobrīd CETS pagasta pakalpojumu centru izglītības stratēģija Jaunjelgavas novadā, šīs visas lietas nāca laukā un tika ļoti labi apzinātas. Un atceramies, ka šīs te plāns, ko tagad ir ierosinājusi CETS pagasta pakalpojumu centra vadītāja, ir mums jau valkās līdzi no Jaunjelgavas novada izglītības stratēģijas. Jā. Un tad varbūt beidzot pie tā arī nonākam un nolamiem. Jā, bet nu, es vienkārši saku, es gribu saklausīt, nu, kur ir tā efektivitāte? Es varbūt, ja ir iespēja, varbūt sarmais tuglēt, kas sakāms, un tad varbūt es pateikšu to, ko es saredzu. Tā sarmūs. Labdien visiem! Nu, finansiālu patreiz iekumus, lai tam arī neredzu, jā, jo mana alga ir no
no izglītības ministrijas un vadītājas auga ir no pašvaldības. Nu, varbūt jā, tiešām, bet vietnieks tur būs vajadzīgs, nu, varbūt vairs ne uz likmi, uz skolēnu skaits nav skatījums, jo man arī skolē tikai vietnieka puslikmīte uz 72 bērniem, bet es domāju, es neesmu tik stipri iedzinājusies iekšējā struktūrā, bet kā jau es teicu, varbūt mēs varēsim kaut ko pagrināto grupu apvienot bērnu dārzu, lai mums mazie bērni var ilgāk padzīvoties skolā un gatavoties nākošajai mācību dienai, kuriem vecāki arī strādā pilsētā un viņiem nav kas pieskatot tos bērnus, kad viņiem pēc mācības. Bet jā, saimnieciskā dēļa man ir visu mūžu kopš, es esmu 22 gadi direktore, jo ēka pieder man bilancē, kurināšana visa ir uz manas atbildības, ēdnīca ir uz manas atbildības, nu vienīgi iekšējie saimnieciskie vadītāji ir savu telku uzturēšana, teiksim. Tā jau, principā, saimnieciskā puse ir mana. Es domāju, ka dzīve to rādīs, kādi būs tiekumi šobrīd varbūt grūti spriest. Jā, paldies, Sarma, ka tu šobrīd tā kā atbalsti to priekšlikumu, ko mēs tev piedāvājām janvāri, ja nebaldos, tikā runājām par to, bet mēs tiešām identificējām un redzējām tās problēmas, kad pašvaldības nodrošinātais autotransports ļoti ātri aizved bērnus uz mājām, tas ir pulkstens trijos, daudzi vecāki, neteikšu daudzi, bet ir vecāki, ka šī iemesla pēc, kad viņu bērnus nav kas pieskata, izvēlās dodoties uz darbu aizkrauklē vai citur novadā paņemt līdzi un pilsētas dārziņos vest. Un mums ir tāda netieša informācija, kad arī pirmskolas izglītības iestādē bērnu skaits pēc šī pulkstens 15, kad autobuss ved bērnus uz mājām, paliek ļoti mazs vai dažā grupā paliek pilnīgi tukša grupa. Šajā brīdī, tā kā pirmskolas skolotājiem, auga tiek nodrošināta par laiku līdz pulkstens, tagad es nepatiekšu no galvas līdz 5 vai 6, kad strādā, tad tā ir tā iespēja, kad pirmskolas skolotāji var veikt pieskatīšanas un radošo darbu nodarbības ar tiem bērniem, kuru vecākiem nav iespējas šos bērnus pieskatīt. Tāpat mums bija informācija, ka interešu izglītībā var piedalīties tikai tie bērni, kas dzīvo centrā. Jo atkal ir šis autotransporta jautājums un šādā veidā tad arī bērni, kas grib piedalīties interešu izglītībā, varētu būt arī vēlākā pēcpusdienā un tas autobuss varētu pārcelties nu, uz pulkstens 4, piemēram, vai divos dažādos laikos doties. Man šobrīd nav tik ļoti tiešas un precīzas informācijas par darbinieku, tehnisko darbinieku štatu sarakstiem, bet es domāju, ka arī tur var sakonsolidēt sētniekus un tam līdzīgi. Un trešais, ko mēs piedāvājam, ko šobrīd Cerma neminēja, ir jautājums par gadījumiem, kad var atrast atbalsta personālu, uz lielāku likmi, ja piemēram secas pamatskolai ir 0,25, es tagad tagad aptuveni saku, es neatceros no galvas, logopēda likme un tāda pati ir vakariņas vadi, pirmskolas izglītības iestādē, tad un katra meklē savu speciālistu uz mazu likmīti un uz laukiem izvēlās bieži vien nebraukt. Tad to var savienot šīs likmes un līdz ar to uz lielāku likmi ir lielāka iespēja, ka ieradīsies. Un gadījumos, kad pedagogi slimo savstarpēji aizvietot un menedžēt izglītības iestādē darbu ar vairāk pedagogiem nekā tas ir apmēram 10 vai 12, ir vienkāršāk. Jo skolas pedagogi kādā brīdī var iesaistīties arī pirmskolas pedagogu aizvietošanā un otrādāk. Arvi? Man jautājums, direktori, Rīkst? Jā, mums. Man jautājums, Inesei Ribako, vai sakiet, vai jums šobrīd pedagogu likmes ir nodrošinātas pilnā apmērā, lai nosektu bērndāza darbības laiku? Jā, ir nodrošinātas. Paldies. Agrāk bija, kad nebija. Jā, mēs šajā puslikmē atradām, ko pielikt. Katrā ziņā novadā mums ir viena izglītības iestāde, kurā ir jau pieredze 6 gadi vai 7 gadi. Tiešādi scenārija, kad
pirmskolas izglītības iestāde juridiski tika pievienota vispār izglītošai skolai un kļūst kā viena institūcija, tad, tad no savas puses gribu teikt to, ka jā, nu, tieksim, mazālis pusē, tieksim, bērnu dārs nav gluži integrēts, tā kā tik lielā mērā kā secēja, tieksim, skolas telpās, tā ir atsevišķa, atsevišķa ēkas kompleks, atsevišķa teritorija iežogota, aprīkota un viss pārējais. Nu, bet praktiski ļoti tuvu skolai, pārs kādi 200 metri, un kopīgi tika izmantotas sporta infrastruktūra skolas, sporta halle un, un skolas svinību reizēs kamīnzāle un, un skolas virtuves bloks nodrošina ēdināšanu vieniem gan otriem. Tad tā situācija ir sekojoša. Nu, ja runā par mazāli, tad tur ir bērnu dārza viens tehniskais darbinieks, ļoti svarīgs. Tā ir apkopēja un vienlaicīga sētniece uz vienu likmi. Un, un tieksim, pārējo visu funkcionēšanu nodrošina skolas darbinieki, nu, skolas pārzinis un saimnieks, kas vienlaicīgi ir elektriķis, galvnieks, šoferis, nu, vārdsakot, vēl 15 profesijas var nosaukt, ko viņi veic, tie divi puiši, un, tieksim, nav problēmas ar lampiņas ieskurvēšanu, elektriķi izsaukšanu no kaut kurienes. Tātad viens tehniskais darbinieks, ja neskaita to skolotāja palīgu, pedagoga skolotāja palīgu, kas ir grupiņā, nu, atbilstoši normatīviem aktiem, kā kādreiz bija auklīte, tagad nu, skolotāja palīgs. Jā, nu, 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 kaut kā iztiekam. Pašvaldība ar lielām mokām piemaksā skolas direktoram piemaksu par šīs infrastruktūras, atbildību par šīs infrastruktūras uzturēšanu, pāraudzību, menedžēšanu bez pārējais, un 100 eiro, tas ir nu, ļoti daudz. Tā ziņā piemaksā, tā kā varbūt tās secas nākamā direktori, kas konkursā uzvarēs. Nu, tad, jo viena lieta ir vietnieks, bet kādam ir Jānis atbildība, jā, un tur ļoti godīgi sakot ar to vietnieku, un nu, tas scenārijas arī gluži līdz tam nav atrašanāts. Bet viena problēma es gribētu uzsvērt, ja, ko es pats jūtu. Nu, jā, saprotiet, mēģinam salīdzināt, teiksim, teiksim daudzes pamatskola un daudze var pirmskolas izglītības iestādi. Ir kādreiz skolai budžets, darbinieki budžets un tam līdzīgi, ja? Nu, un tagad situācija sekojuša, kas ir tāds viens riska faktors, kaut kā beigās izplūst to, ka paliek, godīgi sakot, tā pirmskolas izglītības iestāde uz skolas budžeta, teiksim, saimnieciskā budžeta līdzekļi, kas bija kādreiz, teiksim, vienā institūcijai, otrā institūcijai, nav tā, ka gluži sasumētu par uzturēšanu, runa, teiksim, par uzturēšanu, par kaut kādu attīstības, kaut kādu jautājumu virzīšanu. Nu, tad to vajadzētu ņemt vērā, ja mēs pievienojam divas institūcijas, mēs konsolidējam, kā šajā gadījumā, kas īstenībā pie šīs situācijas, ka izglītojumā skaits samazinās, es principā piekrītu. Piekrītu, ka tas ir tāds, nu, prātīgs risinājums no pašvaldības puses kaut kādā veidā optimizēt līdzekļu tērēšanu vispārējais, bet, bet nu, nevar aiziet arī līdz tādam, tādam, no tādam risinājumam, ka godīgi sakot, gada rezultātā ir zaudējušas abas institūcijas no kaut kādām iespējām, kaut kur attīstīt savu infrastruktūru, telpas aprīkojumu un visu pārējo. Tā kā to es tā kā lūgtu ņemt vērā, ja gadījumā mēs pieņemam lēmumu pozitīvu. Paldies. Būs vēl kādi jautājumi? Sarmīt, vēl kaut kas, vai varam doties uz balsojumu? Jā, tad lūgums kolēģi nobalsot, izteikt savu viedokli ar balsojumu. Tā klātsošie nobalsojuši, lēdzam balsojumu. 9 par un 2 šodienas sēdē nepiedalās, līdz ar to lēmums pieņemts un dodas uz domas sēdi un dodamies pie trešā jautājuma par noteikumiem skolēnu vasaras nodarbinātības organizēšanas kārtībā aizbrauks novada pašvaldībā apstiprināšanu viņo mums līga Krištiāna Lūdzu. Dien. Šos te noteikumus mēs izstrādājām jau uz pagājušo gadu
un tur ir var tikai nelielas izmaiņas, jo tie noteikumi runā tieši tā kā par vienu gadu. Mēs piedāvājam noņemt konkrēto gadu un atstāt to ilgāku laika periodu. Attiecīgi tad arī svītrojošos daļas, kur ir minēts konkrētais gads, konkrētās darba vietas, kas ir tā kā piešķirts finansējums, jo mēs pieņemam, ka tas var laika varbūt arī mainīties. Tāpat arī konkursa izsludināšanai vai šis nenotiek konkrētus datumus, bet vienkārši tā kā šeit noteikumus nenoteikti, bet tā kā to darīt nu, secīgi, kā ir iespējams, kā kaut kādu rīkojumu tā tālāk. Un piedāvājam vēl arī pēc pagājušā gada pieredzes, kad šis te viss pieteikums tika izskatīts un vērtēts un tā tālāk, piedāvājam mazliet pamainīt vērtēšanas kritērijus, uztaisot šo te motivācijas vēstuli mazliet tādu gan nopietnāku, gan arī plašāku. Pagājušā gada mēs vienkārši aicinājām jauniešus pieteikties darba vietām, kad viņi nezināja, kādas konkrētas darba vietas tā kā no pašvaldības puses tiks tā kā piedāvātas. Tāpēc šobrīd mēs gribam iet mazliet tā kā citu ceļu, gribam vispirms iegūt šo te informāciju no pašvaldības puses, ko mēs esam gatavi piedāvāt šiem te jauniešiem kādas darba vietas. Tiesa gan tas vēl nenozīmē, ka NVA mums apstiprinās tās, bet to mēs tā kā arī pie tās izsludināšanas konkursa, mēs to arī viņiem tā kā pastāstam. Bet aicinām viņu šo te motivācijas vēstuli, kas ir šī te pielikumā, ielikta iekšā tāda mazliet plašāka, aicinām viņus rakstīt motivāciju par trim vēlamajām darba vietām. Viņi var rakstīt tikai vienai un nerakstīt vēl divām. Ja viņi vēlas, viņi var secīgi rakstīt pēc savām prioritātēm, uz kur tad viņi vairāk vai mazāk gribētu tikt. Centāmies arī paplašināt, ko tad viņi tur varētu uzrakstīt, jo pagājuši gadu mums bija motivācijas vēstule, piemēram, gribu naudu. Mēs ceram, tā kā, varbūt, kad viņi var mazliet plašāk izteikties, un tā. Mēs piekritam, tā ir motivācija. Nu, grib naudu, nu, kas vajadz motivācijas? Nē, laba motivācija, jā, bet to mēs salīdzinām ar to, kā citi mācēja un centās sevi prezentēt, stāstot gan par darba pieredzi un tā tālāk, tad mēs aicinām jums arī mazliet tā kā izpausties un kaut ko vairāk arī pateikt. Mūsu mērķis, ka tas tomēr ir arī tāda pirmā darba pieredze kādam, kās arī prezentēt. Mums bija diskusija, vajag vai nevajag likt vēl varbūt CV, bet mēs sapratām arī runājot ar jauniešiem, ka viņi saka, mums tur īsti nav ko rakstīt. Nu tā kā, jo ir tikai varbūt viena izglītības iestāde un tā. Kaut gan arī šobrīd Eiropas CV paredz, ka ļoti daudz var rakstīt par savām kompetencēm, stiprajām pusēm un tā tālāk, bet to mēs atļaujam iespēju viņiem ierakstīt šinīte motivācijā. Un tāpat arī papildinām ar šo te mācību iestādi šī te pieteikumā, jo ir svarīgi zināt, kur un kā viņi mācās, tas ir tā kā no RVA puses, mums ir jāzina, ka viņi mācās, lai varētu šī te konkursā piedalīties. Pamainām uz deklarēto dzīvesvietu, nevis uz faktisko dzīvesvietu, iekļaujam sadaļu par invaliditāti, jo mēs saskārāmies ar to, ka NVA arī vairs neprasa pie sevis šo te ir vai nav invaliditāte, un tad cenāk, ka mēs noslēdzam līgumu ar darba vietu, un tad izrādās, ka tam bērnam ir šī te invaliditāte, kas varbūt kādai darba vietai neko nemaina, bet citai darba vietai varbūt traucē, tā kā nu, viņu uzņemtājums pilnvērtīgi varētu veikt šos darba pienākumus. Tā ir tā kā viena puse, bet otra puse ir arī tāda, ka no tā atšķirās finansējums. Tiem jauniešiem, kas ir ar šo te invaliditāti, viņiem tad arī savādāk maksā. Visu naudiņu maksā no NVA puses, tas nozīmē arī pēc tam ir jāveic līgumā, grozījumu un tā tālāk. Līdz ar to mēs uzreiz to pajautām un mēs ar to rēķinamies un skatāmies, tad kādas darba vietas mēs viņam varam vai nevaram nu, tā kā piedāvāt. Un tad vairs tikai tāda niansi, kad mēs to vecāku saskaņojam, jeb likumiskā pārstāvja saskaņojam, un mēs viņu neliekam atsevišķu dokumentu, mēs viņu vienkārši tādai vienai, vienam dokumentam arī klāt pieliekam. Nu, tās ir tās mūsu galvenās izmaiņas, ko mēs esam šeit te iekļāvuši. Vai kādi jautājumi? Lūdzu, jautājumi, ja ir, ja nē, tad pusējiem līdz nākamēt. Viens maziņš jautājums. Vai viņiem, teiksim, aizpildot šīs veidlapas, ir kāds, kas palīdz kurators vai kāda kompetenta persona, kas viņiem var izskaidrot kā labāk vai dot padomu? Kad mēs izsludinājām konkursu, tur bija arī mana konkursa informācija un arī bija aicināta, ka, ja ir nepieciešams, tad var nākt un es konsultēju un rakstu, tāpat arī... Nu, tas ir aizstrauklēšana, jā, bet... Nē, tad mēs izsludījām arī citām apvienībām, mēs arī aicinājām. Pirmkārt jau mums bija pagājuši, bet, manuprāt, ļoti tiešām veiksmīgi izveidos tāds,
ka mēs veidojam vairāk zūmus ar iesaistītajām personām, tātad apvienību pārvaldēt bija kontaktpersonas, tad palīdzēja. Mēs visu izrunājām gan par darba drošību un tā tālāk, līdz ar šo bija ļoti ērti un cilvēki bija zinoši. Un ja bija kādi jautājumi, tad varēja zvanīt un nākt. Es gribētu piebilst arī, ka šobrīd jaunatnes darbinieku komanda, mēs strādājam tiešām nu, ļoti lielā sazobē un informējam par aktuālo, ka tūlīt būs tāds un tāds nolikums. Saviem jauniešiem stāstiet, nu, ne tikai pie Līgas, bet piemēram arī pie Skrīveru vai pie Jaunjelgavas jaunatnes darbiniekiem var griezties jaunieši. Starp citu zanu novērojums, kur lielāks pieprasījums, laukos vai centrā ir? Par ko? Pēc šīm darba vietā. Nu, es krauklēju pa daudz pieprasījums liels. Pieprasījums lielāks kā pieprasījums. Un tas laikam no koncentrācijas, jo vairāk bērni, jo lielāks. Vai ir kaut kāda savādāka korelācija? Es pētījuši. Līga varētu atbildēt precīzāk, cik kā koordinātors stop. Jā. Mums piemēram ir tā, ka Nērekas pusē liels paldies par atbalstu, viņi patiešām paši uzrunā jauniešus meklē, no, visi darba vietas aizpildu. Mēs piedāvājam, mēs vēl to meklējam bērnu. Bet ir, piemēram, aizstāvē, un ir arī citas apvienības, bet tas patiešām ir no gadiem atkarīgs, kurās, piemēram, aizstāvē vairākā pusē mums nācās apteikt. Skrīveriem pagārt, bet mums nācās atteikt, tāpēc, kad mēs nebija šīs te atsaucības un nevarēja atrisināt problēmu, kur tad šie te bērni, jaunieši var strādāt, līdz ar to tad tās mums atļāva darba vietas pārlikt uz aizbraukt, tad vēl četri jaunieši tā kā ieguva vēl papildus vietas pilsētā, bet mums gan no skrīveriem brauca viens puses uz aizbraukt un strādāja, mēs centāmies piedāvāt. Pagājušajā gadā bija jocīgi, kad Koknesē diezgan grūti aizpildījās tās darba vietas, savukārt aizpagājušajā gadā Koknesē nu, ātri viss aizpildījās. Tas ir kaut kā viņveidīgi. Es domāju arī no tiem jauniešiem, kas nāk un mainās. Es domāju, tur nav tā, ka tajās vietās, kur jums nav to jauniešu, viņiem ir citas iespējas piepelnīties. Jā, ir daudz variantu. Protams, nu, tad vienkārši viņi jau nodrošina tā vīda. Ir arī... Kā tev zemnieki maksākam, tā tu ir. Nu, tad ir. Arī, nu, tā paistacība, tu ir ģimenes, ja tas ir viss saistīts. Un uz rokas. Un uz rokas, tas varbūt nē, tik svarīgi. Mēs vairāk, es varbūt apelnēšu par to, ka es vienmēr priecājos, ka viņi tomēr iegūšu tā pieredzi, kā viss darbiņš mēnesis viņu parādā, vai nu viņš grib to darbu, vai negrib, vai vispār saprot, ka vajag iet mācīties, ka viņš strādā vēl no darba. Nu, tas tādā pozīcija. Tas ir labs. Nu, darba audzināšanas metodi, es domāju. Mēs vēl gribu piebilst, ka paralēli pašvaldības šīm piedāvātām darba vietām ir arī uzņēmumi piedāvātās darba vietas tieši šajā pašā projektā. Līdz ar to nu, vēl vairāk tie jaunieši tā kā izšķīdinās. Un tur, kur privātajās kompānijās iet cilvēki strādāt, nu, mēs tā kā pašvaldībā prasam, lai būtu kuratori, lai būtu konsultanti. Tur neviens nekonsultē šos bērnus. Bērniem ir vecāki. Man arī, mēs ļoti bieži, manuprāt, kaut kur tā kā aizmirstam, ka katram bērnam ir vecāks. Un primārais, kam ir jārūpēs par savu bērnu. Darba laikā jābūt klāt, jā. Nē, nu, tieši par šī paša, no šī paša dalību projektā, šis lēmuma pieņemšana, šo dokumentu aizpildīšana. Nu, ir taču arī vecākiem tā kāda lūma. Vecāki dažādi. Jā, nu, bet... Vecākiem jāuz līdz sabiedrībā. Nu, tieši tā, mēs tā nevaram atdot tikai to lomu kādam. Nē, es nesaku par atdošanu, es saku vienkārši tam pašam vecākam, kur paprasīt padomu. Ne jau visi vecāki ir kompetenti šajos jautājumos. Nē, nu, cik mēs ir izdarbojamies, cik mēs to mums, tas nav pārmetums nekādā gadījumā, interese veselība. Normāli vecāks paņem to telefonu numuru, ko tie bērni vietā pazina līgai un noskatīt. Tā cita debata. Tā, ne, jā, es arī varētu nokomentēt, tā nenotiek, un nevienmēr, mums patiešām ir tie stāsti dažādi, gan vecāks pusiņā piesaka un bērns pēc tam atsaka, jo viņš nemaz nav informēts, ka vecāks viņš ieteicis. Tāpat arī ir otrādā, kad bērni izrāda vairāk interesi nekā vecākiem, un tad tas bērns atved māti un pasaka, ka tikai vienkārši paraksti šo pieteikumu. Variantu ir daudz, bet tas, ko es gribētu pateikt arī par tām mazākajām vietām un aizskraukli, mums ir dažādāks darba vietu piedāvājums, mums ir sabiedriskās attiecības, mums ir kultūra, mums ir arī kultūra un viss kaut kas cits, kas piemēram nav citur, citur varbūt ir tikai palīgstrādnieks, līdz ar to daudzi negrib varbūt darīt šo te darbiņu, bet grib varbūt tik domājot, ka tas ir vieglāk.
Bet pagājušajā gadā mēs saskārāmies arī ar tādu, kad ir forša motivācija tā un tā, un tu saki, kur sabiedriskās attiecības vai kultūra. Ne, ravēt, man ravēt. Līdz ar to, nu, viņiem katram ir sava motivācija, kādēļ viņam iesakās, vai viens grib iegūt kaut kādu darba pieredzi, viens grib tikai naudu, tāpēc tas viss ir tāds. Ingūna, man bija jautājums, vai, piemēram, jums ir grūti sameklēt vai piesakot uzņēmējiem? Man jaunieši šobrīd jau ir saurindā. Jā, es domāju, par cik nu, tā kā mums veidojas arī rinda, varbūt, ka mēs varam dalīt. Tie ir traukmazgātāji, tie nav sabiedrisku attiecību speciāli, tie ir traukmazgātāji, tie ir viesmīgi. Man gan ir ļoti ierobežots skaits, man ir 18 jauniešu, kā mēs varu tā kā nodrošināt to. Ierobežots skaits. Tas ir daudz. Man ir 3 filiāls. Man ir 3 filiāls un 3 mēneši. 18 jaunieši, un šobrīd man jau veidojas rinda uz manīm. Man jau vecāki, pirmie atnāk vecāki pajautā, tie vecāki, kuri ieinteresēt arī sava bērna šajā darbā, vai vispār tādā kopējā tad attīstībā, viņam nav jāzvana līgai, viņi piezvana man. Es daudz gadus piedalos šajā projektā, es viņiem visiem jautājumiem varu atbildēt. Ir jaunieši, kas nemaz nevēlas bibliotekā būt tie darbinieki vai kaut kur. Viņi ļoti labprāt nāk trauks pēc tā. Bet tu esi uzņēmē, tu ar viņiem veids, tu tomēr gribi, lai būtu pienesums no viņa arī. Jā, nu tas ir cits līmenis, tas tomēr ir cits līmenis, ja es teikšu. Pirmais līmenis būtu pašvaldībā iet un otrs pie Ingūnas. Nu tā pieredze dažādi, gan ir pašvaldība. Jo viņus vairāk pieskatīs uzņēmēs nekā mēs. Nu, piemēram, viņš kļūdos, jā? Jā, tik tu kļūdies. Es tā kā, jā, gribētu oponēt un teikt, piemēram, pagājuši, bet tas ir ļoti no jaunieša. Mums bija, piemēram, viena meitene augustā, kura mums palīdzēja jauniešu dienai visu kaut ko rīkot un darīt. Viņa palīdzēja mums jauniešu aptaujai visus dokumentus, visu veidot, noslēgt projektu palīdzēja. Tu tiešām bija liels pienesums arī tādā nākotnes plānošanā. Par to, kas un kā notiek, līdz ar to, nu, tā kā tas ir tas, ar ko, kā mans tiešais, kas pagājuši, bet bija tā kā pie mums. Mēs arī aicinātu šogad, piemēram, tā kā mēs zinām, ka vienmēr ir, mēs aicinām un lūdzam, tā kā atbalstīt jaunatnes jomu, tā kā mūsu piedāvājums būtu arī atsevišķi, piemēram, atbalstībām, izmantot šo te skolēnu vasaras nodarbinātību un nodarbināt kādu jaunieti šim te jaunatnes darbiniekam kā atbalstu, lai viņš palīdz varbūt saplānot nākamā gada tā kā pasākumus vai kaut kādas tur lietas izdarīt vai kaut ko tādu. Tam ir pienesums, bet tam jābūt pozitīvai attieksmē no abām pusēm, gan no darba devēja, gan arī no pašiem. Jā, pašvaldība jau var arī neiesaistīties šī pasākumā vispār. Nu, tā kā tas ir forši, ka ir gan uzņēmēji, kuri jau, kad arī pašvaldība ir šis līdzfinansējums. Un tā kopumā ir lielāks, kā iespējas to piedāvāt. Vienīgi jautājums ir, kā mēs, nu, acīm redzot, kas notiek, ja tur nav, mēs tās vietas pārnesam uz pilsētu. Mēs tā cenšamies darīt, jā. Bet mēs cenšamies arī patiešām uzrunāt un ar tiem cilvēkiem, kas tur uz vietas strādā, mums arī liels atbalsts ir pakalpojumu centri, kur patiešām arī meklē un uzrunā, un viņi arī ir viens no tiem, kāpēc, piemēram, šīs te mēs neveidojam elektronisku pieteikumu, kad vienkārši nosūta un atnāk mums, bet mums ir tas, kad ir iespējams šajos pakalpojumu centros iet un aizpildīt, tas nozīmē, arī tur ir atbalsts. Viņam, ka tu tīri tā, nu, kas tas ir tas iesniegums un ko ar viņu darīt un ko tas nozīmē vērsties pie pašvaldības, nu, tādā korektā ceļā. Tas ir arī tāds audzinošais faktors, ko mēs skatāmies. Jā, vēl jautājumi. Daži mīļi salūs. Ja jautājumi nav, tad mums izteikt iedokli balsojot. Kamēr mēs balsojam, varbūt strīkstu vienu komentāru Līga var papildināt. Mēs esam nosūtījuši rīkojumu tādus projektus par no šo pasākumu koordinēšanu pašvaldībā, cik tālu tas jautājums ir. Jo tiklīdz kā būs, nu, nolikums apstiprināts, tā jāsāk būs strādāt, un lai tie visi cilvēki, ko mēs tā kā piedāvājam, kam būtu jābūt iesaistītiem, lai viņi tā kā to darītu, cik tālu tas rīkojumi ir. Arī mums vēl nav. Nē, tie ir pagaidām te administrācija. Procesu. Bet, nu, būtu labi, ja tas process būtu... Process pašol. Jā, nu, cik tālu viņš ies un ilgi. Kāpēc to saku? Tāpēc, ka, nu, tā divu gadu sanāk, vairāk jau, ja, sākotnēji mazais aizbrauklis novads, kad Līga viena koordinē, pēc tam apvienots visu seši klāt novadu, lielais novads, Līga koordinē, un paldies, ka ir apvienības, kurās ir atsaucīgi vadītāji un tālāk, ja, bet to nevar izdarīt viens cilvēks vai vēl plus pieci, bet ir vajadzīgs arī administrācijas
situācijā, nu tiešām noteikti, skaidri noteikti, nu, ka ko dara grāmatvedība, ko dara juridiskā nodeļa, ko dara personāla daļa, un mēs esam arī runājuši ar uzņēmējdarbības, nu tagad jāsaka komunikāciju nodeļā esošiem uzņēmējdarbības speciālistiem. Tātad, nu, labi, skatos uz elitu uzņēmējdarbības speciālistiem, ja tad kāda ir šī sadarbība, lai no tā, ka viens cilvēks, principā es teikšu, ka no aprīļa līdz septembra beigām ir tikai vasaras nodarbinātībā, jo ja nesadalīs pienākumus, tad jaunatnes darbu veikt ir ļoti, ļoti sarežģīti. Pagājušajā gadā jau bija taču progress pozitīvāk. Jā, bet mēs vēlētos tomēr, lai tas ir ar rīkojumu, un tiešām šīs personas apzinās, ka tas arī ir viņu darba pienākums. Zane, tur ir rokas pulss. Es jau turu, tāpēc es jautāju. Jā, jo tur jau process pašos. Vidā tagad ir arī Uldis, un viņam nav. Jā, bet tur ir divi veidi. Nē, Leon, tur ir divi veidi rīkojumi, kur viens ir jāparaksta Uldim, un otrs, es saprotu, ir Gvido. Nu, viņš gaida to otru, lai viņi varētu izdarīt, jo Gvido bez pieredzes. Uldis ir bieži atvaļinās, ka Gvido arī nepatīkās. Labi, jā, atgriežamies pie darba kārtības. Visi nobalsojuši līdz ar to jautājumus slēdzu. 9 par, 2 nav sēdē. Un varam doties pie 4. Jautājuma. Ja pareizi saprotu, tad 4. Šodien neskatam. Mēs tur redzam. Kaut kas savādāk tomēr. Ko mums darīt? Jā, mēs vienkārši nebalsojam. Mēs vienkārši nebalsojam. Slecat pāri. Pāri tā izdarīt, jā? Nu, tad dodamies pie 5. Darba kārtības jautājuma par grozījumu, ko tas ir pirmskolas izglītības iestādes Gundaga nolikumā, ziņo mums Sarmīta Graviņa. Jā, tā tad ir saņemts iesniegums no pirmskolas izglītības iestādes Gundaga vadītājas par nepieciešamību grozīt 2021. gadā apstiprinātā nolikuma, un ir nepieciešams grozīt konkrēti 10. punktu, jo šajā nolikumā ir norādītas pirmskolas izglītības programmas, kas vairs netiek realizētas. Un tāpēc ir nepieciešams aktualizēt šo 10. punktu un norādīt, nu, kā lai saka, ērtības labad, ka izglītības iestāde īsteno pirmskolas izglītības programmas, nenorādot konkrēto specifiku, vai tās ir kāda speciālā programma, to mums ieteica IKVD. Šādā veidā, nu, tādos nebūtiskos gadījumos, tad, nu, nerodās vajadzība pēc tam grozīt atkal nolikumu. Tātad aicinu atbalstīt šos grozījumus, 10. punktu definēt, ka pirmskolas izglītības iestāde Gundaga īsteno pirmskolas izglītības programmas. Jā, vai ir jautājumi? Ja nē, tad lūgums izteikt viedokli balsojot. Man tikai Sarmītē tā, bez zināšanai, tas nozīmē, ka pie tā statistikas bērnu skaita viņi būs attiecīgi pat tik bērniem bagātāk, kad vērtēs viņus vai atbilst kvantitatīviem rādītājiem šī mācība iestāde. Runa par Gundagu? Jā. Nē, nē, runa ir šobrīd, es atgriežos pie secis, piemēram, pamatskolu. Attiecībā pret daudzes, piemēram, viņi būs pat tiem 30 bērniem, vai cik jau viņi ir. Skatāms, pirmā, trešā klasa. Obligātājs izglītības vecums, tie ir 5-gadīgie, 6-gadīgie, kurus pieskaita pie valsts finansētā, teiksim, tā izglītojumo skaitā. Pašvaldības darbība. Tātad pirmskola neskaitās. Nē, nu, nevar tā teikt, ka neskaitās, bet nu, šobrīd tā kopējā tendence, var teikt, tā runa būs par aizvēršanu vai samazināšanu, es domāju, pakāpes. Par to es runāju, vai tur tiek viens vērā? Nē, tur skatās 1-9, pat trīs pašu grupā. Jā, labi, paldies. Jā, katrā tajā posmā 1-3, 4-6, 7-9. Jā, klātesošie mums ir nobalsojuši, 9 par, 2 nepiedalās, saglabājam un dodamies šeit pie pēdējā jautājuma. Un tas mums ir par aizkrauklas, par SIA aizkrauklas slimnīcas stipendijas piešķiršanu stipendijātei 2024. Gadā. Ziņotājs Ilze Stupāna. Tātad šī stipendija ir izveidota ar
2018. Gada saistošiem noteikumiem uz konkrēto stipendiāti. Mums lēdz līgums 2020. Gada 22. Oktobrī. Stipendija sākotnē ir piešķirta uz šiem te diviem gadiem, jo tā mirklī mākslinībās izglītības programma bija pietiekama ar diviem gadiem, mainoties profesijas prasībām, standartiem. Šī mazzinības izglītība tagad obligāti ir 4 gadu kurs, un tātad šī stipendijā turpina mazzinības programmā studijas 4. Kursu, un līdz ar to tas principā sanāk, ka šī stipendija mums jāturpina izmaksāt līdz stipendijas, līdz kursa pabeigšanai, kas ir šajā gadā jūnija mēnesī. Un pašvaldības komercsabiedrība ir vērsusies ar iesniegumu, lai iegūtu šo dotāciju stipendijas izmaksai. Un pašvaldībai uz šī lēmuma pamata būtu jāslēdz līgums par pusgada stipendijas izmaksu. Es aicinātu pēc lēmuma projektu. Tā, vai ir jautājumi? Ja nē, tad lūgums izteikt viedokli balsojot pēdējais jautājums vismaz šajā komitejā. Tā, klāsoši nobalsojuši, slēdzam balsojumu. 9 par, 2 nepiedalās, līdz ar to darba kārtības jautājumi ir izskatīti. Lauvas tiesa pirmajā jautājumā aizgāja, bet pieņemt svarīgi lēmumu. Paldies visiem par darbu, sēdžu, slēdzu.